Re, viss ēters ir te! Pateicībā par dzīvības glābšanu, zinātniece Anita Rukmane no Daugavpils universitātes nosaukusi jaunatklātu vaboļu sugu Rīgas Austrum slimnīcas reanimatologa Roberta Stašīnska vārdā. Vaboli gan mīt otrā zemeslodes pusē Filipīnās, kur jaunā doktorante dodas ekspedīcijās. Viņa uzsver, ka šādi ārsta vārds paliks apritē mūžam. Nu visā pasaulē zina, ka solīda melna vaboli, kas dzīvo kalnos, dēvējama Roberta Stašīnskis. Ar zinātniece tikās Aikīnca. Anita Rukmane no Krāslavas šobrīd ir pilna laika māmiņa. Ar vaboļu pētniecību aizrāvusies, studējot Daugavpils universitātē. Pēc profesijas esmu biologs, tā var teikt. Es tagad mācos doktorantūrā un jau no bakalaura sāku pētīt visdažādākās vaboles un aprakstīt sugas vairākas. Un, jā, tas principā ir gan hobijs, gan darbs, gan mācības un tas viss kopā. Jau vairākus gadus Anita dodas ekspedīcijās uz Filipīnām. Tas iespējams pateicoties starptautiskās studiju programmas Erasmus Plus grantiem. Filipīnu fauna vispār ir diezgan slikti izpētīta. Tas ir drīzāk kaut kādi pirms 100 gadiem lielākoties pētīja pētnieki. Un tagad, kad ir pieejams jauns materiāls no turienes, to pārsvarā ievāc vai nu vietējie iedzīvotāji sava veida piepelnīšanās priekš viņiem, vai arī šādās ekspedīcijās, kad mēs braucam. Viņa jau ir pārstājusi skaitīt jaunatklājumus, taču vienu sugu nosaukusi Rīgas Austrumu slimnīcas ārsta Roberta Stašīnska vārdā. Kad es satiku tik zinošu ārstu, kas arī Latvijā ir un tik daudz cilvēkiem ir palīdzējis, tad man arī nebija tālu jādomā. Tā kā gribējās kaut kā pateikties viņam par to visu darbu un to, ko viņš dara. Ārsta vārda nesēja ir melna solīda vabole, kas dzīvo kalnainā apvidū. Man pārsvarā visas vaboles ir melnas, bet ar kaut kādiem krāsainiem spīgulīšiem. Bet šī vabole ir tīri melna. Viņai jābūt tādai nopietnai monohromai, lai viņa atbilstu tieši ārsta tēlam, tā teikt. Viņa dzīvo kalnos, tātad uz zemes, kalnainās vietās, mežos. Zinātnieces iniciatīva izsaukusi dažādu reakciju. Ģimenes locekļi, protams, saka, ka tas ir forši, bet sabiedrība varbūt drusku nesaprot, kas tas tāds vabola un kādas suga, kas tas vispār tāds ir. Ja suga ir nosaukta kāda vārdā, tas jau paliks uz mūžiem. Tas to nevar izcēst, tas būs kā vēsturisks fakts. Varbūt viņi arī izlasītu par šo cilvēku. Un tas tomēr ir vērts tādus cilvēkus popularizēt, es domāju. Ārsts Roberts Stašīnskis līdz šim vairāk bija pazīstams kā toksikologs, taču tagad, Covida laikā, viņš strādā arī ar smagi inficētiem koronavīrusa pacientiem, tieši un skarps, bet tieši šis tiešums daudziem simpatizē. Aikīns Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.